Cieņas bija Jāgavas galvenais treneris Dainis Kanskevičs un Liepājas treneris Viktors Lukins. Lūkšu izteikties par spēli Viesīnes. Вы знаете, сегодня была, я уже тренером говорил, открытая игра. Вот если сравнить ту игру на кубок, которая, одна игра, она все решает, кто пойдет дальше в финал. И эта игра, уже били за очки. Была жесткая игра, но не грубая. Такая, что понравилось у обоих команд, хороший настрой на игру. И, в общем-то, показали неплохой футбол, но подводило обе команды. По статистике, что мы ведем, техническое мастерство обоих команд. Очень много, практически минимальное количество ударов по воротам, которые пошли в створ. Начали Елгава очень хорошо матч, поймали на контратаке, шикарный гол забили. Сложно было, ждали момент, когда мы сможем отыграться и получится. Получилось. Так, в принципе, игрой мы довольны. Ребята хорошо отмобилизованы, вышли на игру. На этот раз мы оказались удачливы, так скажем. Pirmkārt, ko gribās teikt to, ka ja mēs vērtējam spēli un spēles rezultātu. Pirmais un būtiskākais, kas mums iegāza, ir tas, ka mēs vēl slimojam ar tādu, vidusmēra komandas sindromu, ka mēs izgājām ļoti labi, sākām spēli, guvām ātrus vārtus, vēl pēc iniciatīvas 10 minūtes nospēlējām un pēc tam atdevām pilnībā iniciatīvu Liepājai, kas ir ļoti bīstami, jo tiešām ir pietiekami meistarīga komanda un es varu teikt viennozīmīgi, ka šodienas spēlē Liepājnieki nospēlē divreiz spēcīgāk nekā tas bija spēlē ar mums kausa izcīņā, tieši spēles kvalitātes ziņā, gan kustībā, gan bumbas kontrolē. Līdz ar to arī radīja mums diezgan lielas problēmas. Mēs šo spēli zaudējām pirmajā puslaikā. Mēs viņu zaudējām pirmā puslaika, otrajās 30 minūtēs, kad atdevām iniciatīvu, ielaidām 2 gols, kas arī bija loģisks iznākums. Ja vēl pirmais gols tikās, viņi bija paņēmuši iniciatīvu, to otrais gols notika pēc apmēram 10-15 minūšu diezgan nopietni mūsu vārtu aplenkumu, tā teikt, un tāpēc viss bija ļoti likumsakarīgi. Un otrajā puslaikā jau situācija bija tāda, ka mums bija jāatverās, mums bija jāiet uz priekšu, mēs arī to darījām, mēs arī centāmies, un šī ziņā var komanda palielīt par to, ka, man bija būtiski arī tas, ko es pārtraukumā komandai teicu, ka būtiski ir, ja mēs cenšamies gūt vārdus, ja mēs cenšamies spēlēt uzbrukumā, ja mēs ielaižam. To vēl futbols var piedot. Bet, ja mēs domājam par to, ka mēs tikai, lai neielaistu, necenšamies veidot kontrspēli, pretspēli un necenšamies gūst otros vārds, tad arī ir tāds rezultāts, kāds viņš ir. Un otrajā puslaikā, protams, ka bija situācija pie 2-1, ja mums būtu izdevies iesist, tad droši vien, ka spēle varētu sagriezties citādāk, bet pretinieka komanda realizēja standarta situāciju 3-1. Un, principā, rezultāts ir atbilstošs spēles gaitai, jo Liepājnieki individuālajā meistarībā bija meistarīgāki, tehniskāki un savus momentus spēja realizēt kvalitatīvāk nekā mēs. Tāpēc, teikšu viennozīmīgi, ka rezultāts atbilst spēles gaitai un Liepājnieku uzvar ir likumsakarīgi. Jautājums futbola kluba Jāgava treneriem. Kā šodien vērtēt centra pussāku darbību? Teiksim tā, mums ir šai sakarā ir kur pielikt, un es nevērtēšu viņus superkritiski, jo viņi spēlē pret labiem pretspēlētājiem arī, kas viņiem, kā saka, lika pasvīst. Nebija viņu sliktākā spēle, nebija sliktākā, teiksim, es domāju, ka pret FC Jūrmalu viņi daudz neveiksmīgāk nospēlēja. Bet, teiksim tā, varbūt viņiem mazliet traucē tas, ka viņi mazliet ir līdzīgi stili un pietrūkst vienam no viņu, kurš ir vairāk tādu uzbraukoši tipu. Viņām ir tādi izteikti balsta pusargi un Kozlovs, kas spēlē tā atvilktā uzbrucēja pozīcijā, nevienmēr spēja tik galā ar tām kreatīvajām darbībām. Viņš pietiekami labs ir noslēgumā, bet ar uzbrukumu veidošanu viņam rodas problēmas. Un šodienas spēlē arī, teiksim, tādā brīdī, kad bija tas lielais Liepājas spiediens, tieši centra pusargu uzdevums bija pieturēt spēli un nomierināt. Ja. Tas neizdevās un kā rezultāts 2 ielaist vārtu pirmajā puslaikā. Tā kā nevar teikt, ka mēs varētu būt apmierināti ar viņu spēli, arī, teiksim, katram bija kaut kāds savu mīnus, bet arī nevaru es pateikt tā, ka,
teiksim, spēle bija fatāli dramatiski neveiksmīga. Tā nebija, pretinieki izrādījās meistarīgāki, bet mēs arī centāmies un arī brīžiem mums izdevās pietiekami labu kontraspēli. Paldies. Paldies! Ну, удачи, дальше. Так, браво.